Tātad labdien visiem! 16. aprīļa pēcpusdienā uz otro semināru par atvērtās zinātnes jautājumiem. Šajā seminārā mēs vairāk pieskarsimies jautājumam tieši par tiem aspektiem, kas tiek prasīti programmā Apvāršanas 2020 un Apvāršanas Eiropa, un par tiem vairāk stāstīs Gita. Kopumā par šo semināru ciklu, ko mēs šodien veidojam, tas sākās, jo mēs ar kolēģiem ik laikam organizējam semināru Latvijas Nacionālā bibliotēkā un radās sajūta, ka šai tēmai par atvērto zinātni vajag nedaudz vairāk laika pašai par sevi, un tāpēc mēs bijām izplānojuši šo semināru tā, vesels pēcpusdienas garumā, bet tā kā Covid izdarīja savas lietas, tad līdz ar to mēs pārcēlām šo visu tiešsaitē. Un es ceru, ka tas netraucēs mums uztvert informāciju. Tad pirms tam bija seminārs, kur vairāk pieskārāmies par šiem datiem un kas ir tad īsti fair dati un vispār par šo European Open Science Cloud, kas top, jo Latvijā ir, jo paralēli tam, ka notiek dažādi projekti Latvijā, kas aktualizē šo jautājumu, arī izglītības zinātnes ministrija, tur šobrīd tiek veikts pētījums saistībā ar to par atvērto zinātnes jautājumu Latvijā. Un cik es saprotu, tad vasaras sākumā būs rezultāti šim pētījumam un līdz gada beigām taps arī tā kā Latvijas līmenī šo atvērtās zinātnes tā kā rīcība politika. Tā ka šis ir tagad jautājums, kas tiek aktualizēts. Un tā kā Apvārsnes 2020 ir viena no tām programmām, kura īpašu vērību šim jautājumam jau vieš šobrīd, jo, kā zināms, Apvārsnes 2020 tiek finansēts no Eiropas komisijas un Eiropas Savienības līdzekļiem, tad šī ir publiskā nauda, un tāpēc šis jautājums par to, kādā veidā, lai cilvēka brīvi tā kā tiek pie šīs informācijas, kas tiek veidota Apvārsnes 2020 projektos, ir ļoti aktuāla. Un šodienas tā kā semināra tēma ir tieši par šī semināra tēma, tieši vairāk par jautājumiem atvērtā zinātnes kontekstā programma Apvāršanas 2020 Apvāršanas Eiropa. Un tad es sākumā pastāstīšu tiem, kas nezinu, kas tad īsti ir Apvāršanas 2020 un kas ir Nacionāls kontaktpunkts, jo mani sauc Laura Bžinska un es pārstāvu šodien Latvijas Nacionālo kontaktpunktu. Un mūsu runātāji šodien lielākoties būs Gita Rozenberga no OpenAIRE. Un OpenAIRE ir projekts, kas tiek finansēts no Apvāršanas Eiropa finansējuma, un Gita Rozenberga strādā tieši Nacionālajā atvērtas piekļuves dienestā un konsultē visus tā kā pētnieku, zinātnieku un bibliotekārus visā Latvijā saistībā ar šiem atvērtās piekļuves jautājumiem. Bet tad sākumā par to, kas ir Apvārsnes 2020 un Apvārsnes un Nacionālais kontaktpunkts, tad Apvārsnes 2020 ir Eiropā lielākā programma pētniecībai un inovācijai. Un viņa ir daļa no šīm septiņgadas posmiem, kad, kā tiek plānota nauda. Un tad šī programma bija no 14. līdz 20. gadam. Un kopumā šai programmai tika iedoti 80 miljardi, un šogad ir pēdējais tā kā posms šai programmai. Un nākamā programmā viņa jau ir iezīmēta, ka būs Apvāršanas Eiropa, tāpēc sekojot līdz informācijai, kur ir Horizon Europe rakstīts, un tā būs tā kā programma, kas būs no 21. līdz 27. gadam. Un par Nacionālo kontaktpunktu, Nacionālai kontaktpunkti ir visās Eiropas Savienības valstīs, un tur ir cilvēki, kas palīdz cilvēkiem saprast šo lielo programmu, jo programma tiešām ir iespaidīga, un tad līdz ar to mēs palīdzam cilvēkiem saprast, kas ir tā kā viņiem piemērotīgie konkursi, mēs palīdzam meklēt partnerus un palīdzam sagatavot pieteikumus, un tas viss ir bez maksas, un tāpēc esat laipni aicināti. Un kopumā šobrīd mēs esam 12 cilvēki kontaktpunktā, un es droši aicinu, tā kā jums būs pieejamas prezentācijas, un izpētiet saiti, kuri joma jums ir tuvākā, un tad līdz ar to sazinieties ar savu ekspertu. Šobrīd gan saistībā ar to, ka mēs strādājam attālināti, jūs varat mums sasniegt tā kā e-pastiski, telefoniski vai citos veidos, bet noteikti tā kā varat rakstīt un zvanīt, jo
ir dažādi projekti atvērti, par ko es pēc brīža stāstīšu. Tas, kas jums ir jāzina, ir Funding and Tenders Opportunities mājaslapa. Un šajā mājaslapā var redzēt, ka DAPFLAR 2020 ir viena no visām Eiropas komisijas piedāvātajām programmām, kas piešķir naudu dažādām tēmām. Un runājot par to, kas ir vēl palicis, jo šis ir programmas pēdējais gads, šobrīd jau ir atvērti 250 projektu konkursi un 26 projektu konkursi vēl tiks atvērti. Un šeit šajā saitē, kur ir izpēti, tur noteikti pēc tam klikšanī tu neiet, jo tur varēsiet izpētīt šajā Funding and Tenders portālā līdz sīkumiem un prasīt tā kā mūsu kolēģiem tā kā atbalstu, lai saprastu, kas kā. Vēl īsumā par programmu. Programma sastāv uz trīs pamatpilāriem, kas ir zinātnes excellence, industriālā līderība un sabiedrības izaicinājumi. Un tur ir jāsaprot, kura no apakšprogrammām kādā veidā tiek organizēta. Jo ir programmas, kur Eiropas komisija ir pateikusi ar programmās, kādi ir tie, piemēram, sabiedrības izaicinājumi, kas ir jārisina. Un tad ir dažas tā kā programmas, kas ir bottom-up programmas, kur cilvēki paši var tā kā pieteikties ar savām interesējošajām tēmām. Piemēram, tagad tieši būs atvērts, par ko es bez brīdžu stāstīšu. Un kāpēc šie ir aktuāli jautājumi par atvērto zinātni tieši programmu Apvārdu 2020, jo mērķis ir nodrošināt lasītājiem bez maksas un tiešādas piekļuvi zinātniskai informācijai. Un tur viņi sadalās zinātniskajos rakstos un pētniecības datos, par ko tad Gita vairāk arī stāstīs. Un tad sagatavojot projektus, tur jāskatās līdzi, kas tiek rakstīts projektu pieteikumā un kā tur budžetos tā kā tam naudu atvēlēt, gan arī, kas tiek konsorcijuma agreementā un grant agreementā rakstīts šajos jautājumos. Un šeit arī ir saiti, kur jūs varēsiet arī vēlāk pētīt. Un apvāršanas Eiropa kontekstā, šajā nākamajā programmas kontekstā, šis jautājums par atvērto zinātni ir ļoti aktuāls, jo ir plānos tā kā pārīt uz tādu kopējo atvērto zinātnes mākoņu izmantošanu. Un tajā plēkā arī ir, tā kā, ir liela tiks lielāka vērtība dot tam, lai attīstītu pētnieku prasmes atvērtā zinātnes jomā. Tāpēc arī mēs ar Gitu tā kā vēlējāmies veidot šo semināru, lai cilvēkiem būtu tā kā veidot to šī sapratne, kas tad īsti tas ir un kādas redz pie šī apvērsta 2020 kontekstā. Un runājot par to, kas ir vēl aktuāls, lai nav tā, ka jums liekas, ka apvāršana 2025 un nekā nav, tad tieši šobrīd no 8. aprīļa tika izsludināti konkursi Marijas Ladovskas Kirī programmā, individuālo stipendiju un co-fund projektu konkursu kontekstā. Tad ir vēl atsevišķi, vai skatīties, jums interesē informācijas un komunikācija tehnoloģijas, tur arī vēl ir ļoti dažādi projekti pieejami šogad, un tad jūs varat konsultēties ar kolēģi Andru Freimanu šajā jautājumā. Un tad arī ir 47 projektu konkursi, jau šobrīd ir atvērti, un vēl pāris tiks atvērti maijā. Un tad līdz ar to jums interesē enerģētikas joma, tad ar Gundu Šlihtu var konsultēties. Tad par drošības tēmu, kur termiņš ir 27. augusts, arī šobrīd, man liekas, 20 projektu konkursi ir atvērti, un tur ar Kasparu Kalniņu man kolēģi var konsultēties. Un runājot par nākamo to programmu, ka pirms gada bija tās idejas par to, ka tur varētu piešķirt 100 miljardus eiro šim nākamajam tā kā plānošanas periodam, bet saistībā ar Brexit un šobrīd arī ar Covidusu, tas šobrīd ir tā kā miglā tīts, cik tad īsti tā kā tur būs līdzekļi, kādas būs, bet principā apvāršanas Eiropa ir balstīts uz ideju par to, ka, piemēram, sabiedrības izaicinājumi nav vairs tikai paneiropeiski, bet viņi jau ir globāli un viņi ir balstīti uz šiem ilgspējas attīstības mērķiem, kas ir 17. Un redzot arī to, kādas, piemēram, uzdevumu jums, tā kā izstrādātas, kas ir vēzes, augstnes pārtikas veselība, klimata neitrālās un viedās pilsētas, kas ir saistības arī ar šo Green Deal vai uz ko arī Eiropa iet, lai 50. Gadā būtu klimata neitrāla. Tad šīs ir tās jums un tad citu, kas ir svarīgi zināt, ka šajā uzdevuma jomā katrā ir darba grupas un no Latvijas vienīgais cilvēks, kas ir kādā darba grupā, šajā uzdevuma jomā ir Mācis Lei, kas darbojas vēža darba grupā. Tā ka mēs ļoti priecājāmies, ka kāds no Latvijas arī ticis tik augstu, ka var konsultēt Eiropas komisijas cilvēks šajā līmenī vēža jomā. Un šeit jūs atceraties, ko es rādīju tā kā pīlārus par apvārsni 2020, tad šeit līdzīgā struktūrā arī būs apvārsnes Eiropa. Un jums interesē vairāk uzzināt par apvārsni Eiropas, cik šobrīd ir tā kā oficiāli zināms. Mēs 7. un 8. novembrī organizējām
divu dienu konferenci, kur tieši bija arī Žans Pakē no Eiropas komisijas un runāja par to vīziju par apvērsni Eiropu. Un tur tiešām ir divu dienas tā kā, konferences, tā kā mums arī ir YouTube pieejams tā kā ieraksti, tā kad es ļoti iesaku arī tā kā izskatīt to, lai jūs apmēram saprastu, kas ir tas, ko, kas tiek plānots apvērsni Eiropa un kas šobrīd ir zināms. Un tad vēl par apvārsni, kam ir jāsako līdzi un jāzina, ir šī mājaslapa Kordis, kur ir pieejama informācija par visiem līdz šiem realizētajiem projektiem. Un tā ir tā vieta, kur, kad jūs gatavojat projektu pieteikumus, jūs varat skatīties pēc atslēgas vārdiem, kas tad jūs jomā ir izdarīts. Jo šeit ir tā kā šīs result pack pieejamas, un šeit jūs varat smelties iedvesmu, kas tad ir tie projekti, kam Eiropas komisija devis naudu. Un tas, kas ir ļoti svarīgi, ir šī otra puse, kad šie projekti tiek vērtēti Eiropas komisija pati centralizēta. Tas nenotiek Latvijā un Vijā tā kā nav iesaistīts šo projektu tā kā vērtēšanā. Tāpēc mēs jums iesakām pašiem reģistrēties šajā Funding and Tender Opportunities portālā. Tur ir Work as Expert sadaļa. Un mēs jums aicinām vienkārši reģistrēties, jo no Latvijas zinām pieredzi stāsti, kur cilvēki reģistrēs par ekspertiem, un viņus uzaicina vērtēt šos projektus, un viņi tā kā teikt no iekšpuses izzina to, kas tad ir tas, kādus projekts ir tiek atzīti par labajiem esam, un līdz ar to viņi pēc tam paši var veiksmīgāk rakstīt projektus un pieteikties programmā. Tas no manas puses ir viss. Ja jums ir kādi jautājumi, mums pēc programmas plānotas, kad mēs pēc tam varam rakstīt questions and answers boxā, tad mēs skatīsimies, vai mēs varam rakstiski atbildēt, vai tad mēs mutiski rieģēsim. Vai arī tad mēs varat mums pēc tam prasīt un jautāt. Un tad es domāju, ka es varu dot vārdu Gitai. Jā. Prezentāciju. Un gribu atgādināt, ka jautājums var droši uzdot caur questions answers opciju šajā rīkā. Ja? Zoom, jūs tur zemē skatāties, tur droši rakstiet savus jautājumus. Tā, tūlītās. Laura? Man neparādās tas skats, kurus var kopīgot. Tev nav jānospiež kaut kādu podziņu? Nē, tur ir tas share screen, un tad tev pašai būtu tas jāizdara. Pagaidies, pamēģināšu. Neredzu vairāk. Ah, jā, redzu. Jā, paldies. Paldies par sapratu mums tehniskajās detaļās, jo mēs paši mācāmies šodien ar Zoom rīkoties. Redzat jūs visi? Prezentāciju? Jā, tagad redz. Dzirdamība arī ir laba? Jā. Skaļāk runāt? Ir labi? Man liekas, ka ir labi. Jā. Ok. Jā, iesākumā es vēlētos pastāstīt īsi par Open Air un Nacionāla atvērtās piekļuves dienas, jo es to pārstāvu un arī atvērtās piekļuves jautājumus, atvērtās zināts jautājumus. Mēs šīs konsultācijas un atbalstu tieši sniedzam tieši pateicoties šim projektam. Un tālāk sekos tātad informācija par apvērsni 2020 prasībām attiecībā uz atvērto piekļuvi gan publikācijām, gan datiem un kādi ir risinājumi. Tātad Open Air ir ilgtermiņa projekts, kur šobrīd noris jau ceturtā fāze. Un praktiski jau šis projekts ir pāraudzis jau tādā organizācijā, jau stabilākā pakalpojumu sniedzēja formā. Tas ir startautisks projekts, kur piedalās gandrīz no visas Eiropas dalībnieki, un katrā valstī tātad ir kontaktpunkts, kas sniedz šo atbalstu. Pamatā šis pakalpojums būvējās uz trīs pamatbalstiem, cilvēku resursiem, tātad tie ir šie kontaktpunkti, kur cilvēki kopi un šos jautājumus un stāsta un palīdz apgūt šos jautājumus savā valstī zināt, ka sabiedrība ir nepieciešams arī starptautiski. Vēl tas balstās visu uz infrastruktūru,
pamatā uz repozitoriju tīklu, kur repozitoriju tīkls tiek savienots kopīgi vienā sistēmā, kā rezultātā ir platforma, kur mēs varam meklēt informāciju milzīgā informācijas apjomā no viena punkta. Tā skaitā uz tā visa tiek būvēta arī dažādi papildus pakalpojumi priekš pētniekiem. Un trešā lieta, kas tiek attīstīta un kam pievēršās Open Air eksperti, ir politiskās situācijas, politiskās situācijas zinātnes jomā ietekmēšana tā, lai atvērtā zinātnē būtu straujāka un progresīvāka iespēja attīstīties. Tātad ir portāls arī Open Airam, platforma, caur kuriem ir pieejami visādi pakalpojumi, un tai skaitā arī ir iespēja meklēt tādiem milzīgajā savienotajā repozitorija tīklā dažādos aspektos informāciju. Šī infrastruktūra tā balstās uz šiem repozitorijiem un palīdz pārvaldīt pētnieciskās publikācijas, citu zinātniskos rezultātus, izmantojot šo tīklu. Tā ir faktiski sistēma, kurā ir savienota informācija par projektiem, publikācijām, datu kopām, autoriem, datu sniedzējiem organizācijām. Un uz tā visa tālāk tiek attīstīti šie pakalpojumi, kas pamatā ir adresēti pētniekiem, projektu koordinatoriem un datu sniedzējiem. Latvijā ar to nodarbojas un piedalās šajā projektā Latvijas universitātes darbinieku komanda. Mūsu funkcijas ir sniegt atbalstu pētniekiem, pētniecības projektu vadītājiem, zinātnes politikas veidotājiem, izdevēju darbības pārstāvjiem, bibliotēku darbiniekiem visā Latvijā. Tāpat arī īpaši mūsu interesantu grupa ir Afans 2020 dalībnieki, kuriem ir īpaši saistošas atvērtās piekļuves, atvērtās zinātnes principu ievērošanu un izmantošanu savos projektos. Tāpat arī mēs skaidrojam plašākai sabiedrībai šos jautājumus un arī nepieciešams ārpus Latvijas. Projekta rezultātā ir izveidots Nacionālais atvērtās piekļuves dienests. Ir arī sava mājaslapa, kur var gūt informāciju latviešu valodā par dažādiem jautājumiem, kas ir saistīti ar atvērto piekļuvi, atvērto zinātni. Tāpat arī iespēja sazināties ar mums. Sazināties ar mums var arī caur kopīgo e-pastu napt.lv vai arī var rakstīt, principā, pat tiešo arī man uz Latvijas universitātes e-pastu. Tā kā droši aicinu izmantot šo iespēju. Mums ir iespēja arī konsultēties ar ekspertiem ārvalstīs, kur atvērtās zinātnes, atvērtās piekļuves jautājumi ir varbūt atsevišķi tā kā dziļāk jau attīstīti un ir iespēja no viņiem iegūt pieredzi un noskaidrot dažādas neskaidras jautājumus. Tā kā aicinu izmantot šo iespēju visas Latvijas zinātnieku un pētniecības kopienai. Otrā tēma, kas ir pamattēma šīs dienas semināram, ir Atlants 2020, arī nedaudz par Atlants Eiropu prasībām attiecībā uz atvērtās, uz zinātniskiem rezultātiem atvērtā piekļuvē. Pastāstīšu par prasībām publikācijām un par to, kā var risināt šos jautājumus. Kādas ir iespējas, tad pēc tam pievērsīšos datu jautājumiem. Nedaudz arī ieskicējušo Avans Eiropa ievirzi un idejas par to, kā vajadzētu šī pētījuma programmā pētniekiem piedalīties un veicināt atvērtās zinātnes principu izmantošanu. Un prezentācijas beigās esmu pievienojis arī informāciju par Open Air pakalpojumiem. Ja būs laiks, arī tos ieskicēšu, ja nē, tad noteikti šos visus materiālus varēsiet apskatīties arī vēlāk, jo mēs noteikti visas prezentācijas gan nosūtīsim uz e-pastiem, gan arī ievietosim Nacionālā atvērtās piekļuves dienestā lapā. Tā. Es pirms kāpēc Avans 2020 arī Eiropas komisija un vispār pievēršās šiem atvērtās zinātnes principiem, tāpēc, ka šo principu izmantošana veicina efektivitāti zinātnei, ļauj arī pārbaudāmību risināt
caurspīdīgums un arī stabdisciplinātāte. Tas viss tā kā veicinās, pateicoties, ja mēs izmantojam atvērtās zinātnes principus un iedibinām šo jauno kultūru, kā mēs strādājam ar saviem pētnieciskiem rezultātiem, sākot ar ieceri, kad mēs sākam domāt, ko mēs radīsim un beigās, kā to padarīt pieejam citiem vai kā citiem stāstīt par to, ko es esmu radījis. Arī ekonomika, protams, tas ir tas, uz ko skatās, un atvērtā zinātne ir tā, kas var veicināt dažādas procesas ekonomikā un industrijās inovācijās. Sabiedrībai kopumā ir vērtīgi izmantot šo principu izmantošanu arī visai sabiedrībai kopumā dod lielu ieguvumu. Pamatprincips ir atvērt savu zinātnisko rezultātu tik, cik iespējams, taču slēgt tik, cik nepieciešams, respektīvi pārdomāt to, kuros gadījumos ir svarīgi ievērot, piemēram, kaut kādas ierobežojošas tiesības, piemēram, personu datu, tad mēs attiecīgi nesniedzam atvērtā piekļuve, vai arī atvērtā piekļuve var tikt risināta tikai līdz metadatu laukiem. Tātad mēs tikai pastāstam, ka mums ir šāds pētījums, bet nedodam pie tiem atvērtajiem, pie datiem, ja, un citiem rezultātiem, kas var atsakt šo tātad, personu datus. Tātad pārdomāts darbs ar saviem rezultātiem pētījumā radītajiem. Šeit jūs redzat lapu apvārts 2020 rokas grāmatu, kas ir Eiropas komisijas lapā, kas es pieļauju tie, kas ir piedalījušies, vai grib piedalīties, ja varbūt jau arī iepazinušies. Un tur ir arī sadaļa par open access gan publikācijām, gan datiem, un kur ir dots skaidrojums, ko tad viņi sagaida, kā viņi interpretē, un arī risinājumi tiek piedāvāti, kā to var normalizēt šīs prasības, ko viņi ir uzrakstījuši saistībā ar atvērto piekļuvi, atvērto zinātni. Vispirms par zinātniskajām publikācijām. Šeit ir šīs prasības ievietotas grāmatā tā kā līgumā, kur ir uzrakstīts. Un 29. punktā ir minēts, ka ir jānodrošina atvērtu piekļuvu, cik drīz vien iespējams, un nevēlāk pēc raksta publicēšanos šim rakstam zinātniskajam, un vēlams to darīt deponējot repozitorijā. Un jā, tas ir šīs tad prasības. Un kāds ir risinājums? Risinājums ir vainu publicēties žurnālā, uzreiz, piemēram, atvērtās piekļuves žurnālā, vai arī ievietot publikāciju repozitorijā. Vai arī ir otrs variants, vēl viens variants, protams, ir, ja mēs publicējamies tradicionāli izdotajā žurnālā, kas nav open access žurnāls, tad mēs attiecīgi vienojamies, es vēlāk stāstīšu par to, kā to izdīt, vienojamies ar izdevēju, ka viņš ļauj ievietot kādu no publikācijas versijām repozitorijā. Tādējādi mēs arī varam izpildīt šo prasību. Šī ir schēma, ko piedāvā Eiropas komisija, tīri ieskicē gan par publikācijām, gan par datiem, kā mēs jau sākuma stādijā jau plānojam, ko mēs tad darīsim, pārdomājam, ko mēs varēsim atvērti dot un ko nevarēsim, un kāds risinājums mēs varēsim izmantot. Tātad pamatā ir tātad risinājums viens iekļaut repozitorijā šo publikāciju, ir gan plusi, gan mīnusi. Plusi ir, ka mēs, ja mēs ievietojam repozitorijā, tad principā mēs varam jebkuru žurnālu veida publikāciju, es vēlāk stāstīšu par veidiem, ja?
jebkuru publikāciju veidu, ja mēs vienojamies ar žurnālu, tad mēs varam iekļaut šajā repozitorijā. Mīnusi būtu tas, ka tad ir iespējams, ja mēs sarunājam ar to žurnālu, kurš nav open access, tad varbūt, kad izdevējs pieprasa, tas ir tāds periods, kad žurnāla veidotājs ļauj ievietot repozitorijā šo publikāciju, tad mēs repozitorijā ievietojam aprakstu par savu publikāciju, plus pievienojam, piemēram, PDF datni, un tad nosakām, tad mums sistēma ļauj izvēlēties, vai mums šī publikācija būs uzreiz atvērta pieejama vai pēc kāda perioda. Un tad attiecīgi sistēmā mēs piespiežam attiecīgo podziņu, kurš gadījums mums tas ir. Tā, jā, repozitorija plus pavisam noteikti tas, ka tas ir bezmaksas pakalpojums jums kā autoriem noteikti. Un arī tie, kas lasa. Jo par to, par repozitoriju, kā infrastruktūru rūpējās un finansē attiecīgās institūcijas, kuru pāraudzībā ir šis repozitorijs. Un visus pakalpojumus, kas nāk klāt pie repozitorija, arī nodrošina šīs un finansē šīs institūcijas. Ja mēs izvēlamies šo publikāciju ievietot atvērtās piekļuves žurnālā, tad tā ir iespējama tātad tūlītēja atvērtā piekļuve, tas ir pozitīvi. Un otrs ir arī mēs varam kontrolēt, kas notiek ar mūsu autortiesībām. Mīnus ir tāds, ka tur ir iespējams, ka ir jāmaksā. Atsevišķos gadījumos ir jāmaksā. Par to es arī īsi vēlāk stāstīšu. Taču ir vēl viena rekomendācija. Ja mēs izmantojam atvērtās piekļuves žurnālus, tad ir vēlams šo publikāciju tomēr ievietot arī repozitorijā paralēli, gan tur, gan tur. Tāpēc, ka repozitorijas ir tas digitālais arhīvs, tā ir tā vietne, kas nodrošinās, ka jūsu publikācija būs pieejama ilgtermiņā, salīdzinot ar Open Access žurnālu, kas patiesībā var jebkurā brīdī teiksim, pazust, jo žurnālu uzdevums ir izplatīt informāciju, nevis to saglabāt ilgtermiņā. Tāpēc arī Eiropas komisija iesaka, rekomendē, pat gadījumā, ja jūs izmantojat Open Access žurnālu, ievietot to versiju arī publikāciju repozitorijā paralēli. Tā. Un tas arī ļauj, tas arī var ļaut arī izmantojot šīs metodes, gan repozitoriju, gan Open Access žurnālu, var ļaut arī ietaupīt jūs līdzekļus, kad jūs rakstāt savus projektus, jo, kā jau teicu, repozitorijas ir bezmaksas iespēja publicēties. Nevis publicēties, bet tā kā ievietot atvērtā piekļuvē savu publikāciju. Tā. Ko tad īsti ir jādeponē? Ko mums pieprasa? Tās ir zinātniski recenzētās tieši publikācijas. Tieši zinātniski recenzētās, un tad viens variants, ka mēs varam šo gala versiju, tā ir recenzētā gala versija, postprint, es vēlāk parādīšu definīciju, kas tas ir. Un otrs variants ir, ka mēs jau to pašu publicēto, pašu žurnāla versiju varam ievietot iekšā repozitorijā. Plus, protams, mēs ievietojam repozitorijā metadatus, jeb respektīvi informāciju par mūsu publikāciju, lai tā būtu atrodama. Un kur noteikti, ja iet runa par projektu, tad ir noteikti jānorāda finansētājs, grantu numurs, akronīms un publicēšanās datums. Tur repozitorijos ir speciāli lauki, kuros tas jāievieto iekšā. Un jā, protams, ir jāpievieno arī klāt pilnteksta formā, pilntekstā files. Ja. Tā. Jā, par to postprint un gala versija. Tad postprint tā ir tā versija, kad mums ir veikta mūsu publikācijai recenzēšana, taču šī publikācija nav vēl noformēta kā žurnāla dizainā. Tur nav lapspušu numuri, nav teiksim, uz maliņas žurnāla nosaukums, varētu būt tāds iešķien šāds formāts. Tad šajā gadījumā ir šī postprint, viņa principā kvalitātes process ir norisinājies, tātad recenzēšana norisinājies, viņa ir tātad augstvērtīgi jau novērtēta publikācija, un viņu var ievietot repozitorijā,
Un tas skatīsies, ka jūs esat izpildījuši Horizon 2020 projektu noteikumus. Un savukārt gala versija, teiksim, ir tā, kas ir tātad šī noformētā žurnāla versija. Tā. Šeit ir variants, kā izskatās, kad repozitorijā tiek ievietotas šīs postprint versijas. Tad mums sākumā ir jābūt informācijai, ka šī postprint versija un tāda informācija tīri, kur ir plānots publicēt un tā tālāk. Tad tie divi varianti, kā varētu būt. Tā. Un tālāk, tad, ja mēs esam publikāciju uzrakstījuši, notiek vienošanās ar izdevēju. Un ar izdevēju ir jāpanāk vienošanās, lai atļauj jums vai no šo postprint versiju vai publisher versiju ievietot repozitorijā. Jā. Un dažādiem izdevējiem ir dažāds viedoklis un skatījums uz to visu. Un šeit mums labi var palīdzēt Sherpa Romeo reģistrs, kurā ir apkopota informācija par dažādiem izdevējiem žurnāliem, un kuri dot informāciju par to, kādu atvērtās piekļuves pieju viņi atbalsta, ko viņi ļauj ievietot repozitorijos, ko neļauj. Un tad aicinu izmantot šo reģistru, lai meklētu šādu informāciju. Taču vienmēr, ja mēs izmantojam šo Sherpa Romeo, tad vienalga arī, ja mēs atrodam žurnālu, kas mums interesē, viņa to tā kā profiliņu apskatamies, tur ir rakstīts, kas, ko viņš atļauj, ko neatļauj, tad vienmēr ir, tur ir arī tāda saita, kur ir, var savienoties par tiešo žurnāla lapu. Tāpēc, ka vienmēr aktuālāka informācija ir un būs pieejama tieši žurnāla lapā. Tur ir tā kā gala vieta, kur tomēr vienmēr jāapskatās, jo mēdz jau arī nostāja politiskajā situācija mainīties, un ne visas datu bāzes šo informāciju atjauno pietiekoši regulāri. Bez tam, jā, šo datu bāzi faktiski viņi arī tiek veidot tādā nedaudz iniciatīvas veidā. Jā, un šeit ir arī paraugi vienošanās, ja? Tad ir arī pat Eiropas komisija piedāvā mums veidu, kādu pievienot pie mūsu līguma, kad mēs vienojamies ar izdevēju, kas skaidri raksturo, ko ļauj, ko neļauj. Tad to var izmantot pārunās ar izdevēju. Par žurnāla izdošanas variantiem gribēju drusciņi pastāstīt īsi ieskicēt. Tad šobrīd ir attīstījušies šādi pamatā šie trīs virzieni, taču īstenībā attīstās vēl jauni daudz citi veidi, kā tiek izdoti zinātniskie raksti. Taču pamatā ir tad tradicionālais tur, kur abonēšanu tad apmaksā pircējs, tad izmaksas žurnāla veidošanai nāk no pircēja. Savukārt atvērtās piekļuves žurnāla uzturēšanai izmaksas nāk no autoriem vai autoru pārstāvošo institūciju. Un šajā gadījumā tad pircējam, jeb klientam nav, šajā gadījumā nebūs pircējs, būs klients, nav jāmaksā par to, lasītājiem nav jāmaksā par žurnāla pieeju. Un hibrīd žurnāls tas ir variants, kad šie tradicionālā modeļa žurnāli piedāvā papildus pakalpojumu par konkrētu samaksu atvērt jūsu rakstu, ja jums ir nepieciešams atvērtā piekļuvē. Un hibrīd žurnāls īsti neskaitās open access. Šajā gadījumā, ja, lai mēs izpildītu nosacījumus Horizon 2020, tas vēl tika pieņemts, taču Advanced Europe tur jau hibrīd žurnāls tā kā negribēs ņemt pretī, kā tas neskaitīsies, kā atvērti piekļuvi. Šeit ir vēl dažādi veidi, kā iedala vēl detalizētāk šo veidus, kā izdod šo žurnālus un publicējas. Tā. Nu jā, šī straujā atvērtās piekļuvi žurnālu izdevēja darbība attīstās, diemžēl, arī ar negatīvām sekām, jo internets mums ļauj arī radīt viltus pakalpojumus un arī viltus žurnālus. Tāpēc ir jāuzmanās. Lai uzmanītos, viens variants ir ar šiem negodīgajiem
pakalpojumus tā kā apsološajiem, piemēram, apsola recenziju veikt, bet īstenībā neveic. Vai arī apsola, ka šis žurnāls iekļūst un ir raksts iekļūst tādā datubāzē un tomēr to nedara. Tad ir varianti, kā var izvairīties. Viens variants ir izmantot reģistru Directory of Open Access Journals, kas ļauj mums piemeklēt žurnālus dažādās nozarēs, kas ir Open Access žurnāli. Un šajā reģistrā uzņem tikai tādus žurnālus, kas ir izpildījuši kvalitātes prasības. Un 70% pie tam vēl nav arī šīs APC maksas, kas ir pozitīvi. Vēl var izvairīties vienkārši atpazīstot pēc dažādām pazīmēm šos viltus pakalpojumu sniedzēs. Šeit būs saraksts, jūs varēsiet iepazīties vēlāk. Es tā īsumā nestāstīšu tik detalizētas no šīs dienas tēma. Vēl variants, kā izvairīties, ir izmantot vienu tādu uz atsevišķu interesentu iniciācijas pamatu izveidotu mājaslapu Stop Predatory Journals, kur ir saraksts ar tiem, kas nodarbojās ar šo viltus, kuriem ir raksturīgs šīs viltus izdevējdarbības pazīmes, kur vēlams tad neizmantot viņu pakalpojumus. Un tad ir vēl viens rīks, Think Check Summit, kas arī ļauj mums saprast, vai ir uzticams žurnāls vai nav. Par APC jeb publikācijas izmaksām. Apmērs 2020 ļauj mums paredzēt mūsu budžetā, un to arī vajadzētu ieplānot, ja mums ir tāda nepieciešamība šīs izmaksas apmaksāt no apmērs 2020 finansēm, tāpēc to droši var darīt. Un pašas APC, tā ir viena no pamatmetodēm, kā tiek uzturēti šie žurnāli Open Access. Taču tur šajā laikā ir pastāv citas metodes, piemēram, mecenātisms, sponsori uz reklāmām, teiksim, pelna žurnāli finansējumu, lai viņi varētu uzturēt sevi. Tāpēc eksistē daudz arī citi žurnāli. Open Access žurnāli, kuriem nav šīs APC maksas un autoram nav jāmaksā par publicēšanos. Vidējās izmaksas tradicionāli, bet Open Access žurnālos ir apmēram 1400 € un hibrīd žurnāla modelis pēc būtības ir uz pelnīšanu īpaši tendēts, tad viņiem ir lielāka tā maksa. 2500 apmēram. Kad ir jādeponē, cik drīz vien iespējams, un vēlākais tas ir raksta publicēšanās laikā, tas ir tad, kad ir tā gala versija publicēta žurnālā, ja? Noformēta un reāli nopublicēta. Savukārt piekļuvi deponē, tas nozīmē, ka mēs ievietojam repozitorijā metadatus, tātad informāciju par šo publikāciju, plus pievienojam šo failu, pilnteksta failu. Repozitorijos ir iespēja autoram, jeb cilvēkam, kurš ievieto šo ierakstu un šo pilntekstu iekšā repozitorijā, ir iespēja norādīt, vai mēs ļaujam uzreiz tātad atvērtā piekļuvē šim pilntekstam būt. Metadati būs pieejami, to jau varēs redzēt, bet tieši pilntekstam tad mēs norādam, vai mēs gribam uzreiz, vai arī norādam šo embargo periodu. Un apmērs 2020 paredz, ka 6 mēneši ir pieļaujami, un 12 mēneši ir pieļaujami, ja ļoti vajag, tad sociālās un humanitārās zinātnēs. Tātad, ja, piemēram, izdevējs jums saka, ka ne, kad uzreiz negrib ļaut, ka grib vēl nopelnīt uzreiz tajos pirmajos mēnešos, ja uzskat, ka tā ir, tad attiecīgi jūs varat panākt vienošanos, ka jums ļauj šo atvēršanu, atvērtā piekļuvi uztaisīs pēc 6 mēnešiem. Un, attiecīgi, repozitorijos ir iespējams uzstādīt šo. Jums pašiem nevajadzēs atcerēties, kad paiesties 6 mēneši un spiest podziņas. Tas būs, ja jūs jau to ievadot, jau norādīsiet. Tā. Tad deponēt, ja pašarhivēt var institucionālās repozitorijos, var nozara repozitorijos, un ja arī Zenodo, kas ir startautis bezmaksas pakalpojums,
kurā var jebkurš no visas pasaules pētnieks ievietot, ja, ja viņam pašam nav pieejams. Bet primāri vajadzētu tomēr paskatīties, vai jūsu institūcijā ir repozitorijas un vai jūsu nozarē ir repozitorijas. Ja. Tas būtu kā tāds tomēr primāri. Un ir arī palīgi, kā piemeklēt savu repozitorijas šeit. Apakšā labajā pusītē varēsiet iepazīties ar reģistriem, kas palīdz atrast. Mazliet gribu atgādināt vai vērst uzmanības to, kāda ir atšķirības starp repozitoriju un sociālās tīklošanas vietnēm. Sociālās tīklošanas vietne, pat ja mēs tur ievietojam savu publikāciju, nav tas pakalpojums, kas nodrošina atvērto piekļuvi. Jo atvērtās piekļuvis svarīga komponente ir ilgtermiņš, lai piekļuvi būtu ilgtermiņā. Sociālās tīklošanas vietnes to nenodrošina, to nodrošina tikai un vienīgi repozitorija, kas speciāli tiek būvēti un kur ir ekspertu komandas, kas rūpējas par to, lai šī infrastruktūra arī nākotnē būtu pieejama un arī ietu līdz laikam. Ja tātad, ja būs attīstīts jaunas tehnoloģijas, tad šī darba komanda, šie eksperti, viņi parūpēsies par to, lai jūsu publikācija, piemēram, tiktu transformētas kaut kādu jaunu, varbūt kaut kādu īpaši drošu failu formātu vai kaut ko tādu. Un arī nodrošina dažādas citus, tad ar informācijas apmaiņu saistītas pakalpojumus. Un repozitorija noteikti nenodarbojās ar komerciālu praksi un nesūtīs jums reklāmas un tādas lietas. Un neizmantos jūsu, teiksim, nemēģinās piekļūt pie jūsu e-pasta adreses un grāmatiņas un tā tālāk. Un, protams, repozitorija tie, kas pilda un tiek būvēti Eiropas komisijas atvērtās piekļuves politikas nostādņu izpildīšanai, tāpēc tie noteikti ir droša vieta, kam var uzticēties un kur ievietot. Un būt pārliecinātiem, ka tas tā arī būs pieejams. Šeit būs īsa informācija par kvalitātes pakalpojumiem, ko nodrošina piemērs ar Zenodo repozitoriju, ko jūs varēsiet iepazīties vēlāk, kad būs pieejama jums šī prezentācija. Un arī īsi atgādinājums, kas tad ir jādara, lai būtu atvērtā piekļuvē publikācija pieejama apmērs 2020 prasību kontekstā. Ir jāiesniedz, tātad šī publikācija zinātniskā žurnālā. Pēc izvēles es varu būt gan atvērtās piekļuves žurnāls, gan tradicionāli izdotais žurnāls. Ja ir atvērtās piekļuves žurnāls, tad ir uzreiz atvērtā piekļuvē un ir jāievieto repozitorijā kopija. Savukārt, ja ir tradicionāli izdotais žurnāls, tad mums ir jāvienojās žurnāla veidotājiem, lai viņi atļauj mums ievietot repozitorijā, iespējams, izmantojot embargo periodu. Tad jāievieto šī kopija repozitorijā. Galā jābūt kopijai repozitorijā. Protams, jānorāda visu informāciju, kas saistīta ar finansēšanu un grantu, lai tālāk šī informācija būtu pieejama internetu dažādiem meklētājiem, kuri savāc informāciju attiecīgi par rezultātiem zinātniskajiem. Un arī, protams, jānorāda informācija par datumu un tā. Un jā, repozitorija arī piešķir publikācijām unikālus identifikatorus, kas attiecīgi ļauj labāk atpazīt jūsu publikāciju un atrast. Par pētījumu datiem. Avārs 2020 ietvaros darbojās pilotprojekts, kas ir saistīts ar atvērtās pētniecības datiem. Un kopš 2017. gada visi projekti, kas piedalās apārs 2020 programmā, ir jau automātiski šī pilota projektā. Tas nozīmē, ka automātiski jau it kā piedalās un ir pēc nopusējuma apsolījušies, ka viņi dos kaut kādus datu daļas, datu kopas, datus atvērtā piekļuvē. Taču, protams, pastāv iespēja arī atteikties no šīs lietas, bet tad pēc nokustuma skatās, ka jau piedalās. Lai
to varētu realizēt, tad ļoti svarīga lieta ir datu pārvaldības plānošana, kur mums ir jāveido datu pārvaldības plāni, kas mums palīdz tad attiecīgi to realizēt. Un ja tomēr mēs nolēmjam nepiedalīties, un otra lieta tad ir arī nodrošināt šo atvērto piekļuvu, un arī vai ir otrs variants ir pamatot un atteikties no tā visa. Es vēlāk vēl drusku stāstīšu par to. Tātad prasības avans 2020 ir izveidot šo datu pārvaldības plānu. Tad ievietot vai pašarhivēt datus repozitorijā, sniegt nepieciešamo informāciju datu validēšanai, respektīvi, lai citi pētnieki, citi interesenti varētu spēt saprast, kas tie ir pa datiem, kā nolasīt tos datus, tātad kādu papildus informāciju par to visu. Arī, lai citas informācijas sistēmas varētu atrast šo datu kopu. Un nodrošināt atvērtu piekļuvi arī tām datu kopām. Tad jūs arī repistu, arī tāpat kā publikācijā mēs varam sistēmā norādīt, vai mēs gribam, lai ir atvērts piekļuvē, kad atvērts piekļuvē, cik lielā mērā atvērtā piekļuvē, kuras kopas atvērtā piekļuvē, kuras nē. To visu var sistēmā norādīt. Šeit ir vadlīnijas, kas var palīdzēt. Tajās ir informācija par to, kā risināt un kam pievērst uzmanību, ja mēs pētījumā esam paredzējuši tātad atvērtu datu kopas un darbu ar atvērtiem datiem. Par atteikšanos. Jā, pastāv iespēja atteikties, lai gan avans 2020 ļoti iesaka tomēr piedalīties un atrast veidu, kā vismaz kaut kādu daļu padarīt pieejamāku citiem interesentiem. Ir iespējama pilnīga atteikšanās projekta grozījumos, kad mēs, teiksim, veidojam grozījumus. Otrs variants ir izveidot skaidrojumu, ievietot skaidrojumu datu pārvaldības plānā, ja mums jau tāds ir izveidots. Jo atteikties var arī jebkurā projekta stādies brīdī, ja ir kāds, radies kāds iemesls, kāpēc atteikties. Lūk, šeit ir arī norādīti kādi iemesli. Ir svarīgi atcerēties, ka ja mēs nolemjam nepiedalīties atvērto datu tātad pilotu projektāšanī, tas nenozīmē, ka tas neietilpst projektu pieteikumu izvērtējumā. Tas nozīmē, nevajag mēģināt kaut ko izspiest, ja tur tomēr nav nekāda data. Tas nav obligāts nosīmes, ka jābūt kaut kam atvērtam un tā tālāk. Un tas noteikti neietekmēs vērtējumu, kad pilotu projektu pieteikumu vērtējumu noteikti neietekmēs. To ir svarīgi atcerēties, ka tas nav tāds obligāts uzspiedums. Un arī atvērtība jānodrošina ir tik, cik tas ir iespējams, un ja tas nav, ja ir nepieciešams tomēr kaut ko slēgt, tad to vajag arī aizslēgt. Nav tā, ka tur ir pateicis, ka visiem datiem jābūt atvērti. Tas tā nav. Mazliet par atvērtiem datiem. Ir jāsaprot atšķirības starp datiem, atvērtiem datiem un datu kopīgošanu, jo tas nav viens un tas pats. Datu kopīgošana nenozīmē automātiski atvērti dati, jo kopīgošana var notikt konkrētā pētnieku kopienā, un tas nozīmē, ka, piemēram, interesents no malas vai vienkārši jebkurš interesents nevar piekļūt pie šiem datiem, bet dati atvērti, atvērtība, atvērti dati, tas nozīmē, ka jebkurš interesents var atrast šos datus un var izmantot tos, pārveidot un arī izplatīt. Un tas nozīmē, ka šie dati ir apstrādāti tā, lai tos varētu atrast, un lai arī interesenti zinātu, ko drīkst viņiem darīt. Un tā tālāk. Gita, mums ir jautājums par Jā. To, vai ir kādas vadlīnijas par nepieciešamo publiskojamo datu apjomu? Es domāju, nav. Tas ir, katram projektam ir individuāli. Atvērtība jau viens no variantiem, kā tas noteikti tā nav. Tas ir katrā nozarē, katrā pētījuma projektā, to ir pašiem pētniekiem jāsaprot. Nu, viņiem ir tā kā jāiedzinās šajos jautājumos un jāsaprot,
kas ir svarīgi, ko ir svarīgi atvērt, ko nav svarīgi atvērt, un ko drīkst atvērt, un ko nedrīkst atvērt. Un vai ir kādas vadlīnijas, kas ir vai kas nav sensitīvi dati? Kas, es domāju, ka tā apkopots nebūs informācija. Tas ir katrā, es domāju, tas arī katrā nozarē savādāk. Ines, es varu nokomentēt no savas puses, tā kā, cik pieredze rāda, kad pētnieki tā kā, rakstot šos projektu pieteikumus, viņi diskutē savā konsorcijā, kas ir tas, kā viņi tā kā, veik šo, šos datu tā kā, publicēšanu visādas tādas lietas. Tā, ka tas ir kaut kas, ko, nu, kā jau Gita teica, tā pētnieka kopa, kas savāds, viņi ir tie, kas tā kā, paši izlem, kas ir kas būs, kas nebūs sensitīvi, jo arī tas ir atkarīgs par sensitīviem datiem, man liekas, arī no zinātņu nozarēm, kas arī tur ir, nu, atkarīgs. Tā. Un datu atvērtība patiesībā izpaužās arī ļoti labi, ka metadatu līmenī var jau uztaisīt, ievietot repozitorijā šos datu, metadatus. Es vēlāk skaidrošu, kas ir metadati, tātad informāciju par datiem, datu kopām, bet nedot pieeju pie šīm datu kopām atvērtā veidā. Tas ir līdzīgi kā publikācijā mēs varam pateikt, kad, nu labi, ja mums prasīs, tad mums ir jābūt atvērtā piekļuvā, bet var uzgatavot embargo periodus un tādas lietas. Metadatu, tas, kad pētnieki uztaisa šos metadatus, tas jau ir arī solis tuvāk atvērtībai un jau arī skaitās kā atvērtība, jo tas ir stāstīšana par saviem datiem, par saviem rezultātiem. Tas ir arī jau solīts klāt. Tas arī var izpausties šādā veidā. Tā. Ceru, ka atbildējām. Tā. Mazliet par pētniecības datiem. Šeit var redzēt, ka patiesībā ir ļoti daudz datu, kas ir nesakārtoti. Tad ir tā kā sakārtoti pēc, teiksim, pētnieku kopienas ieskatiem kaut kādi dati. Un tad, vai arī nozaru standartiem kaut kas varētu būt tādi, bet tad ir arī FAVE dati, kas ir īpaši standarti izveidoti, lai tad dati sakārtot pēc šiem standartiem. Un šos FAVE principus izmantojot apstrādē datu pārvaldīšanā, mēs padaram šos datus atpazīstamākus, citi labāk saprot, ne tikai cilvēki, bet tas ir arī mašīnu līmenī, tad sistēma savā starpā sadarbojās apvainās ar tiem datiem un atrod. Un šie standarti ir īpaši izstrādāti, lai tas varētu notikt starptautiskā, nu, starptautiskā visā līmenī. Tā kā, nu, viņi ir ļoti tā uztaisīti, ja mēs apgūstam tos un atrodam arī infrastruktūras, kas pieļauj un dod iespēju viņus izpildīt, tad šie dati paliek ļoti tā pieejamāki, bet tas nenozīmē, ka viņi uzreiz ir atvērti dati. Viņi kļūst sakārtotāki, taču iespējams, ka jūs jau redzat šeit schēmā, mēs redzam, ka FAIR dati ir daudz lielāki nekā atvērti dati. Un FAIR dati tie būs dati, kuriem tā ir daļa, kas nav atvērti, ja? Tā kā zaļš viss. Tā ir tā daļa, kas ir, kur iespējams ir uzliktas ierobežojums, ka tam var piekļūt, teiksim, konkrētas institūts, piemēram, pie tiem datiem. Bet labā ziņa tā, ka šie dati ir apstrādāti un saglabāti infrastruktūrās un tā tālāk kvalitatīvā veidā, tā lai pēc tam tie būtu arī saprotami citiem, arī pašiem pēc tam pēc kāda laika un piekļūt. Nav tā, ka vienkārši datu kopas stāv uz datorā un neviens nezin, ka tāda ir. Jo arī kāds kaut ko atrasta, viņš nesaprot, kas tāds ir. Jā, un atvērtie dati, tā tad ir tikai daļa no tā visa. Daļa no visām šiem variantiem ir atvērta. Tad, ja kurš cilvēks var piekļūt pie viņiem, viņi varbūt arī nesakārtot, viņi varbūt tā kā sakārtot kaut kādā varbūt nozars, pēc kaut kādiem nozars vai kopienas standartiem, vai arī pēc šiem FAIR datiem, kas ir īpaši izstrādāti, lai būtu daudz labāka informācijas un datu apmaiņu tā tālāk, atrašanu tā tālāk. Tā. Tāds, kā mums būs, nezinu. Tā, man jārunā ātrāk. Jā, tad pētniecības datu pārvaldība ir tā, kas mums tātad palīdz to visu. Sakārtot šos datus, apstrādāt viņus tā, lai viņi būtu pēc iespējas atvērtāki un pieejamāki. Pētījumā, projekta pieteikumā
jau pretī un projektu pieteikumā, ja mēs esam ieplānojuši kaut ko tādu darīt, tad ir jāsniedz ieskats, īs ieskats par to, kādus standartus mēs plānojam izmantot, bet tas nav detalizēti jāapsraksta, bet tā tīri, bet ir, nu, jā, tad arī kā mēs domājam nodrošināt to piekļuvu vai domājam, kā tiks saglabāti dati, tāpat arī jāieskicē tas, vai konsorcijā tiks izmantoti un kādi tur datu pārvaldības līgumi, tur kā tiks risināt šie jautājumi un intelektuāla īpašuma jautājumi, kā tiks risināt. Tas ir tā īsumā jāieskicē, ja mēs projektā plānojam kaut ko tādu darīt. Un arī, protams, budžetā jāparedz finansiāli līdzekļi, jo tas viss prasīs arī naudiņu. Tas nav tā, ka viss, gluži viss pilnīgi nav bez maksas, lai mēs varētu uztaisīt šos atbilstošos datus. Šeit ir arī tāds rīks, kas ļauj mums uzrakstīt datu pārvaldības plānu, un šeit ir arī pieejama tieši veidne Horizon 2020, Avans 2020 tieši projektiem, ka tas ļoti labs palīgs punktiem var redzēt. Tad vispirms, un datu pārvaldības plāns principā ir vajadzīgs, tiek pieprasīts nevēlākā 6. Mēnesī, kad projekts ir uzsācies. Ja, tātad sākuma stādijā mums viņš nav vajadzīgs, mums ir jāparedz, ka mēs tādu rakstīsim, bet 6. Mēnesī jābūt jau gatavam pirmai versijai, un datu pārvaldības plāns principā ir dzīves dokuments, kas visu laiku mainās projektu laikā, un tajā ir raksturot tīri, kādi dati tie būs, vai varbūt mēs izmantosim jau citus datus, piemēram, kas jau ir atvērti pieejami, un mēs izmantosim varbūt kaut kādus jau esošus datus, tad arī jāraksturo, kā mēs izpildīsim šos FAI principus. Jāparedz arī resursi, gan cilvēka resursi, gan infrastruktūra, kādu mēs izmantosim, jāapraksta datu drošības jautājumi un ētiskie jautājumi. Šeit ir raksturoti FAI principi. Tātad FAI principi pēc būtības no angļu valodas nozīmē findable, accessible, interoperable and reusable. Tad atrodam pieejami, savietojami un atkārtot izmantojami. Atrodam, tas nozīmē, ka mēs datus apstrādājam tā, lai tas interesants, lai interesants varētu Mēs aprakstam to tā, lai būtu skaidrs, kur datus atradīs un kā citi interesenti varēs piekļūt pie šiem datiem. Un šeit mēs redzam schēmā, ka to ļoti lielā mērā tad nosaka metadatu kvalitāti, kādu mēs izmantojam. Unikāli identifikātori, kas varbūt piemēroti gan datu kopām, ierakstiem, gan arī autoriem arī ir iespējams, piemēram, Orchid ID izmantot, dažādas identifikātors var izmantot. Tāpat arī, kā tiks datnes strukturētas, vai mums kādu sistēmu izmantosim, atslēgvārdus un arī versijas arī var būt datu kopām. Tas viss, var teikt, to raksturo, cik atrodam viņi būs. Savukārt, pieejamība, tā ir saistīts ar vairāk ar jautājumiem, kā tieši piekļūst, teiksim, par kopīgošanas nosacījumiem, par piekļūst statusiem, kādus mēs izmantosim, kāda autentifikācija tiks izmantota, kādus repozitorijas izmantosim. Savietojamība tas savukārt raksturo vairāk to, kā šīs datu kopas dati būs savietojami, teiksim, ja mēs gribēsim izmantot no dažādiem projektiem, dažādas datu kopas, un vai viņas savā starpā būs savienojamas, pārveidojamas, vai tur būs nepieciešams kāda programmatūra, lai tur veiktu, teiksim, atkārtot analīzi un tā tālāk. Un lai tas būtu viss tā kā iespējams, tad ir jāizmanto arī vienota
vienots vārdu krājums, kur mums var palīdzēt vārdnīcas, ontoloģijas, tezauri, kad nozarē, ja, ko izmantotos. Lai tas viss būtu pēc iespējas standartizētāks un tā, vispārīgi izmantots nozarē. Un arī metodoloģijas un standartus kāds izmantos. Tas ir tas, kas to raksturo. Un tam būtu jābūt aprakstītam un to vajag tā kā kontrolēt, ja, ka, ja mēs nodarbojamies ar tādu pārvaldību. Un atkārtota izmantošana, tas ir liela saistība tieši ar to, ar tiesībām un licencēm, kas mums palīdz noteikt, ko mēs ļaujam darīt, vai ļaujam darīt saviem datiem un tā tālāk. Tā. Kas ir jādeponē? Jādeponē ir paši dati, tātad, ko mēs esam izveidojuši, radījuši. Otra lieta ir metadata, tātad dati, informācija, kas pastāsta par mūsu datiem. Un arī dokumentācija, kas ļauj saprast labāk tos datus, mūsu datu kopas spēju cilvēki, citi pēdnieki, tātad citi saprot. Kas ko nozīmē, ja, piemēram, izmantot kaut kādu kodi, tad kas ko nozīmē tā tālāk. Un atvērto pieņēciības datu pilotu projekts attiecas tātad gan uz datiem, gan metadatiem, kas ir nepieciešami, lai apstiprinātu rezultātus, kas ir tieši pieminēti zinātniskajās publikācijās, kuras ir tapušas uz šī pēdījumā bāzes. Tāpat arī, protams, ir aicināti padarīt pēc iespējas atvērtākus arī citus datus. Tad pamatā vissvarīgākais ir atcerēties, ja mēs zinās, ka publikācijā esam kādus datus pieminējuši, tad uz tiem attiecas, principā, pilotu projekts un vajadzētu pacensties tos padarīt atvērtākus, nu, cik tas ir iespējams, nu, protams, ētiskie un citi komerciālie un citi iemesli var to ierobežot. Šeit nedaudz par metadatiem, tātad tie ir dati par datiem, jeb informācija par datiem, kas parasti ir tātad standartizēta veida, katrā nozarē var būt savi standarti, un tad attiecīgi šos datus par datiem labi saprot un var spēj nolasīt gan mašīnas, gan interesenti, gan cilvēks, ja? Tie ir saprotami, gan tā, tur ir tā kā, gan tādī līmenī, gan tādī līmenī. Tā. Deponēt datus var un ir aicināti repozitorijos, kas ir atbilstoši konkrēto datu pārvaldības vajadzībām. Tie varbūt primāri ir vēlams meklēt tieši nozaru repozitorijas, konkrētās nozaras repozitorijas, jo nozara repozitorijā tas nozīmē, ka tur arī apgrozās konkrētās nozaras pētnieki, kopiena, un tur noris šī tātad sinerģija un sadarbība, un tur tātad ir lielāka iespējamība, ka par jūsu nozeres rezultātiem, jūsu pētījuma rezultātiem uzzinās citi pētnieki, iespējams veidos kādu sadarbību, un tā tālāk. Tātad vispirms ir jāmeklē tomēr nozeru repozitoriju. Šeit var labi palīdzēt datu repozitoriju reģistrs retrīs data, un vēlāk man būs arī parādījuši tā. Un arī Zenodo repozitorijas ir tāds repozitorijas, kurš ir starptautiski pieejams, bez maksas, kurā var ievietot arī datu kopas. Tur ir ļoti dažādas formāta faili un informācijas veidi ir pieejami. Iespējams ievietot gan publikācijas, gan datus, gan video ierakstus, interaktīvas dažādas lietas un tā tālāk. Un viņam arī ir savienojums ar GitHub, jeb respektīvi to platformu, kurā ir programmatūras savukārt ievietotas. Un attiecīgi, ja jūsu datu analīzē ir nepieciešama kāda programmatūra vai speciālus programmēts kaut kas, un jūs to arī esat ievietojuši tur, tad tas arī savienojās. Tā. Šeit ir retrīs data skats, kur mēs sākums skats, un te ir atlasīts viens variants, un redzam, ka labajā pusē ir tādas ikoniņas, vidu apmēram, kvadrātīgas. Tās mums parāda, kāds pakalpojums nodrošina, respektīvi tas, kas ir pelēks, tādā gandrīz neredzamā veidā. Šos pakalpojums nenodrošina. Savukārt tos, kas ir krāsēns, tos nodrošina. Divas slaides iepriekš tur bija arī kā parādīti, kādi ir iespējamie pakalpojumi. Piemēram, viens pakalpojums varētu būt vai nodrošina unikālo identifikātoru jūsu datu kopai, datu ierakstam. Un attiecīgi var apstīties, vai šīs repozitorijas to nodrošina vai nē.
Un šī reģistrā arī iespējams meklēt pēc nozares un pēc dažādām pazīmēm. Atbilstoši, kas jūsu pētījumā ir vajadzīgs, bet tā var piemeklēt. Un patiesībā izvēloties un rakstot datu pārvadības plānu, vislabākais viens no veidiem, kā darīt, ir vispirms pameklēt repozitoriju piemeklēt. Jo repozitorijam šeit jau profilā būs uzrakstīts, kādus standartus tas atbalsta, ko viņš piedāvā un tā tālāk. Un tas jums palīdzēs jau arī uzrakstīt datu pārvadības plānā, piemēram, arī tos standartus jūs uzreiz varēsiet nosaukt un saprast. Nu, tā kā, var teikt, ne visi repozitorija atbalsta visus standartus, piemēram, metodātus standartus un tā tālāk, aprakstošos standartus. Tāpēc vēlams vispirms pameklēt repozitoriju faktiski. Piedāvā, kas te ir nodrošināts, vai mums tas dar vai ne, un to implementēt attiecīgi mūsu pētījumu datu pārvadības plānā. Šeit ir tā kā, šeit jūs varēsiet iepazīties tie vēlreiz tie soļi, kā mēs izējam cauri un varam padarīt atvērtākus mūsu datus. Tā, mazliet tā, cik mums laikas. Tā. Nedaudz par avārsas Eiropa, kas faktiski jau vēl nav izsludināts, tāpēc informācijas ir maz patiesībā. Taču, šajā schēmā mēs redzam, kā ir attīstījušās šīs avārsas prasības, un avārsas Eiropa mēs redzam, ka obligāti būs prasība zinātniskās publikācijas deponēt un padarīt atvērti pieejamas. Tas būs obligāts prasījums, tātad, nu, tad repozitorijos būs jāievietot zinātniskās publikācijas recenzētās. Un obligāts būs prasība arī datu pārvaldības plāna izveidei, kurā būs obligāti implementēts šie fair principi. Iekšā, tad šie fair principi arī faktiski mums palīdz arī zināmā mērā aprakstīt vispār. Uzrakstīt un arī vispār datus pārvaldīt. Un tad būs... Savukārt, dati nebūs obligāti teikts, ka visiem datiem jābūt atvērtiem. To varēs tad izvēlēties un attiecīgi uzrakstīt iemeslus, ja būs nepieciešams atteikties. Un jā, un klāt vēl nāk tāda lieta, kā lielāks un plašāks skatījums uz atvērto zinātni, aicinājums pētniekiem savos pētījumu projektos arvien vairāk izmantot arī citas atvērtā zinātnes metodas principus vien ieviest, tad vien vairāk. Tā kā būs tāds plašāks skatījums, jo avārsas Eiropa plāno jau atvērto zinātni ietvert tādu kā tādu pamatu principu vispār zinātnē un kopumā. Un līdz ar to praktizēt šo jauno pieeju zinātnei, veidot faktiski kultūru, citu kultūru zinātnisko rezultātu apmaiņai, informēšanai, citiem sadarbībai un tā tālāk. Jo tas ir ļoti kompleks īstenībā jautājums un process. Mēģinās pēc iespējas plašāk to iedzīvināt. Šeit ir trīs panti, kur ir pieminēts. Šīs prasības minētas, ka ir tātad otrajā pantā mēs redzam, ka ir prasība par atvērto piekļu un atvērto zinātni raksturot. 10. Pantā ir liels uzsvars uz pētniecības datu pārvaldību, uz fair principu ieviešanu. Un datu pārvaldībā ļoti skatīsies tagad uz tā izmantos reciprocitātes principu, jo respektīvi sadarbības partneri noteiks sadarbosies tā, lai visiem būtu labi, respektīvi tāds savu veidu barteris, teiksim, lai visiem būtu vienāds ieguldījums un vienādi labumi no tā visu. Tā kā tāds savstarpēji, tad vien lielāka savstarpējā iegūšana. Uz to ļoti stipri skatīsies un tur attiecīgi ļoti būs jāmanedžēt tos jautājumus un jādomā, kā to izdarīt. Un jā, un arī aicinās un vairāk skatīsies arī to, kā vispār intelektuālā īpašuma tiesības menedžēt, kā tur to visu
sakārtot šos visus jautājumus. Jo noteikti iepriekšējās fāzēs ir pamanītas kaut kādas lietas, kas nestrādā tā automātiski. Tā. To viņi tā kā iedzīvinās un attīstīs. Tā, kas mums te ir. Jā, šāds slaids bija Laurai latviešu valodā, tā kā aicinu izmantot viņas prezentāciju, kur arī tā tad ir minēts par to, ka tiešām ir liels uzsvars šo atvērto zinātni, arī uz prasmju attīstīšanu atvērtā zinātnes dažādos virzienos, aspektos. Un, protams, liels uzsvars ir arī un aicinājums izmantot Eiropas atvērtās zinātnes mākoņu pakalpojumus. Tā. Tā, cik mums ir. Es īsi par OpenAir portālu pakalpojumiem ir pieejams katalogs ar tiem pakalpojumiem, kas ir uzbūvēti, balstoties uz šiem repozitorijiem, uz šiem visiem datiem, kas ir pieejami caur repozitorijiem. Piemēram, šeit ir pakalpojums pieejams. Katrā pakalpojumā ir klāta apraksts un arī cik tas varētu izmaksāt, kas ir bezmaksas un tā tālāk aprakstīņš tāds. Šeit, piemēram, pakalpojums, ja mums ir nepieciešams anonimizēt kādus datus, datu kopu, tad ir iespējams izmantot šādu pakalpojumu. Tā. Ļoti vērtīga lieta ir tieši apvārsnes dalībniekiem, ka ja apvārsnes dalībniekiem šeit ir iespējams tikt pie tādas kā projekta lapas, kas tiek ģenerēta balstoties uz tiem datiem, kas tiek iegūti no repozitorijiem un citām tīmekļa vietnēm. Un šeit es smatlasīšu vienu variantu, un tur uzreiz automātiski tiek savākta vienkopus informācija par publikācijām, tāpēc, ka publikācijas, piemēram, apvārs 20 ir, protams, starptautiski projekti, konsorcija projekti un varbūt dažādās valstīs, dažādās institūcijās tapušas publikācijas, datu kopas un tad to apvienot kopā, lai, piemēram, atskaitoties, kad mēs atskaitamies par saviem rezultātiem, tad vieglāk ir, ja viss vienkopus, tad attiecīgi OpenAir arī parūpēs par to, kad izgūt ārā no šī tīkla. Protams, šo informāciju var iegūt tikai tad, ja pētījumu projektu darba grupas ir šīs publikācijas ievietojuši tādos repozitorijos, kas atbilst standartiem, kas ir pievienoti OpenAir. Lielākoties jau ir, bet nu, ir arī repozitorija un ir arī vietas, kas nav OpenAir pievienoti. Gita, mums ir jautājums no Ingas Kapnītes. Kādēļ repozitorijā jāievieto zinātnisks raksts pirms tā publicēšanas vai publicēšanas laikā, nevis pēc tā vai autortiesība ierobežojuma dēļ? Vai tas nenozīmē, ka uz repozitorijos ievietojumām publikācijām ir grūti atsaukties? Vai tev ir kādi komentāri? Yes. Komentārs tāds, ka bieži vien publikācijas top tad, kad ir projekts jau beidzies. Un tad sanāk, ka tas, nu, tad labāk ir jo ātrāk, jo labāk. Bet tas nav obligāts nosacījums. Bet tas ir viens no risinājumiem, ievietot šo postprint versiju iekšā. Jo viņai jau recenzēšanas procesi noticis, viņai jau kvalitātes ir tā kā procesi noticis. Atsaukties ir grūti tā. Tāpēc, kāpēc ir grūti atsaukties? Autors taču tur ir norādīts. Atsaukt. Varbūt tur vajadzētu komentāru. Es to nezināšu, to niansu, kas tur ir to atsaukšanos. Man to vajadzēs painteresēties. Jo teorētiski autoram tur jābūt norādītam. Vienīgi nav norādīts, kur viņš ir iekšā. Nav norādīts prestižs žurnās, lai gan, ja tas postprint, tad kā jau es rādīju, tur piemērā, tur ir jābūt tādai priekšā tā kā priekšlapiņai, kurā ir norādīts, kur šis raksts tiks publicēts atsaukšanās. Jā, to man jāpainteresējās, varbūt detalizētāk, kas tur varētu būt problēma. Tā. Es ceru, ka es atbildēju. Tas ir vienkārši. Un otrkārt, tāpēc, ka, ja mēs publicēsimies, otrs variants ir tāpēc, ka, ja mēs publicēsimies tradicionāli izdotā žurnālā, tur, kur tā kā tiek abonētā modeļa veida, tad izdevējs nosaka savus nosacījumus. Un viņš var pateikt, ka viņš negrib dot atvērtā piekļuvē to gala versiju, to tā kā
žurnāla, žurnālā noformēto versiju, ja? Bet postprint, piemēram, viņš atļauj ievietot, un tad mēs ievietojam. Tad, mums tas ir, tad mēs esam izpildījuši šo Open Access nosacījumu projektā. Tas ir arī tāpēc, ka nevienmēr, jo nevienmēr mēs publicējamies atvērtās piekļuves žurnālos. Mums ir kaut kādi citi iemesli, jo mēs jau publicējamies ne tikai, lai projektu izpildītu, bet arī ir citas zinās kā darba intereses. Ja? Tāpēc tas ir arī vēl viens risinājums, kā to dabūt atvērtāk. Ir iespēja sarunāt ar izdevēju, ka viņš ļāv mums ievietot. Tur, protams, ir jābūt atsaucēju uz to, ka viņš pēc tam tiks pilnā versija tur, tā, kur mēs palikām. Es domāju, ka es atbildēju jautājumu. Ja nē, tad droši var rakstīt uz e-pastu, es varu vēl precizēt noteikti. Tā, jā, tad ir iespēja, tad ir šādi profili katram projektam, kas savāc automātiski informāciju. Un ir arī savienojums ar kordes sistēmu, ar šo tad atskaišu sistēmu, kur arī automātiski mēs redzam, ka no OpenAI ir padota informācija pie publikācijām. Tas nozīmē, ka mums pašiem nav tur jāraksta iekšā kaut kas, bet automātiski jau to, ko var iegūt, to jau šī Eiropas komisijas atskaišu sistēma būs savākus. Tā. Jā, tas tad ir lielumā viss. Tur tālāk ir vienkārši papildus materiāli, kas var palīdzēt izzināt šo tēmu. Tā, tas arī būtu, kas te vēl? Nu jā, tie ir papildus materiāli dažādi. Tā, vai kādi vēl jautājumi? Jā, mums ir viens jautājums, ko Aleksandrs uzdev sākumā, runājot par atvērtās piekļuves žurnāliem, vai nevajadzētu nošķirt autortiesības no īpašumtiesībām? Vai te ir kāds komentārs? Autortiesības no īpašumtiesībām noteikti ir jānodala. Es lietu tādu, kas neesmu speciāls šajos jautājumos, tāpēc man ir diezgan grūti komentēt. Es domāju, ka ir noteikti jādara. Jo ir nianses, tad mēs reizēm autortiesības uztveram tā, tur ir tā kā tie vairāki gluži līmeņi, bet tas, kā mēs raugamies uz atvērtām uz autortiesībām. Tā kā, tas ir, nu, jā. Es domāju, es varētu, ja man būtu pierakstāts, kas to jautā, es varētu par šo jautājumu tā kā detalizētāk iedziļināties un uzrakstīt ēpastā, varbūt atbildi. Man tikai jāzina, kam tas bija jautājums. Aleksandram Gorbunovu. No manas puses, ko es varu nokomentēt, vienkārši tur ir trīs posmi procesā, kad rakstā projektus. Ir šis tā kā projekta rakstīšanas posms, kad ir konsultācijas un nu, kopdarbs kopā ar konsorciju. Un tad ir vēl šie tā kā konsorcija, tā kā agreement and grant agreement. Un tur ir vienkārši jāstāst, kas ir tas, kā konkrētais konsorcijas iegūstot finansējumu, kā viņi nu, priekš sevis ir atrunājuši šīs lietas. Jo, man liekas, tas ir ļoti kontekstuāli arī atkarīgs. Es arī neesmu speciāls, es vienkārši domāju, ka tur tas vairāk, ko tas konsorcijas kopā izdomā un pie kā paliek. Jo dažreiz šīs īpašuma tiesības un tā kā, nu, un arī autortiesības ir atkarīgs no tā, kas tiek ierakstīts tajos līgumos. Tā, ka tam jāsako līdz. Ja tas palīdz šī atbildi. Jā, tieši tā. Vai par autortiesībām un īpašumtiesībām arī nevar tas ir atsevišķi sarunāt. Mēs varam apjautāties, kurš varētu būt speciāls šajā jomā, un tad, jo varbūt mēs varam dabūt kādu kolēģi no ārzemēm, nu, no mūsu tīkliem. Tā, ka es paturēšu prātā, ka tā varētu būt ideja. Paldies par jautājumu, jo mēs arī, jums ir kāds, arī var pēc tam rakstīt mums atsevišķi idejas nākamajiem semināriem, jo mēs noteikti šāda veida seminārs arī turpināsim. Jā. Vai ir kādi komentāri vai jautājumi Gitai vēl, jo mēs esam pārtērējuši laiku cītīgi, bet es domāju, ka tas bija tā vērts. Un paldies izturīgākajiem, kas ir palikuši. Vai arī, ja mēs varam noslēgt šobrīd. Mēs prezentācijas nosūtīsim, un es ceru, ka būs izdevies arī ieraksts, ko mēs tad ceram ilgt arī tad internetā, lai jūs varat pildīties ar kolēģiem. Un tad no mūsu puses laikam tas ir viss. Kontekstā kopumā šobrīd atvērtie datu jautājums ļoti aktualizējies, tāpēc, ka arī ar COVID-19 sakarā šobrīd tā kā saistībā ar to, kad ir vēlme dalīties vai nepieciešami dalīties ar genoma datiem, piemēram, šis atvērto datu jautājums tiešām ir tā kā ļoti aktualizējies arī Eiropas un jau pasaules līmenī. Tāpēc, kā jau es minēju arī sākumā un iepriekšējā, prezentācijā, ka šobrīd arī Latvijā notiek šis pētījums, kas notiek izglītības ministrijas paspārnē, kur
mēģinās saprast, kas ir tas, kas šobrīd notiek Latvijā atvērtās zinātnes laukā, lai līdz gada beigām izstrādātu rīcību politiku mums, ko mēs daram ar tiem pētījumiem, kuri ir finansēti par publisko valsts finansējumu. Tā, ka tas ir arī process, kas šobrīd notiek aktīvi Latvijā, kas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs ar Gītu organizējam šo semināru, jo šis seminārs bija tieši par to, kā apvārsnī 2020 šis viss izpaužas, bet tas arī ietekmēs nākotnē, kas notiks Latvijā ar visiem datiem un publiskajām publikācijām. Tā, tas kontekstam vienkārši, lai nav tā, ka tas ir paraudz gaisā. Tā, kas... Jā, tas arī tad no mūsu puses, laikam, visi jautājumi nav. Mēs, laikam, atbildējām tiem, kas tā kā tagad komentēja. Jā, paldies liels visiem darbīgajiem cilvēkiem, kas atrada laiku pieslēgties. Mēs kopā bijām kādā 80-70 un sazinamies ar e-pastos un droši var vērsties pie manis vai kolēģiem vai pie Gītas, ja turpmāk jautājumi, jo šis ir tāds izlītošanās process. Paldies jums visiem par dalību un ja ir komentāri ieteikumi kādas tēmas nākotnē, tad droši rakstiet un tad vai nu tad varam tikties privātās konsultācijās vai tad kopīgajos publiskajos semināros. Lai jums veiksmīgs COVID-19 laiks. Uz redzēšanos. Paldies visiem, liels paldies.